Re, viss ēters ir te! Tieši brīdī, kad šonakt, 13. jūlijā, pie debesīm parādīsies pilnmēness pianists Andis Paegli no Hamburgas kopā ar irāņu izcelsmes violnieci Azadehu Maksudu Gaujmalā spēlēs Baha, Astora Piecolas, persiešu un arī latviešu tautas mūziku. Pilnmēness naktī dzims unikāls projekts Moonbach. Ar mūziķiem tikās Ilze Strainga. Iekšā ir principā kamertuveņi, kad apskatās tieši tie zvaniņi. Tie pianistu un ēģelnieks Andis Paegli atver leģendāro elektrisko klavieru Fender Rhodes Bachu. Un atklājas mehānisms, no kura plūst neparasti maigais un atmosfēriskais skanējums. Unikālo instrumentu otrā pasaules kara laikā izdomāja pianists Harolds Rhodes, un tas palīdzēja karavīriem atvesļoties. Fascinējušāk ir tas, ka viņš būvēja no lidmašīnas daļām. Praktiski instruments būvēts no ieročiem. Šis ir 18. gadu, tas ir mazais modelītis, 54 taustiņi, es viņu sauc par Baby Rhodes. Viņš tika spēlēts baznīcā. 70. gadu džēza mūziķi iemīļotais instruments Gaujmalā, Ekos pārrezidencē Citi krasti, skanēs jaunajā projektā Moonbach. Koncertā izvēlēties skaņdarbi saplūdīs vienā veselumā. Persiešu vijolnieces Azadehas Maksudas autentiskās tēmas sakausēsies ar latviešu tautas dziesmām – Baha un Piecolas mūziku. Tā meitene jau ir tā kā šeherizēta, viņa no 1001 nakts pasakām. Viņa patikā sava būtne, ir savas Persijas nācijas vēstnesi. Viņa ir tas simbols, tā princese. Un tad caur to viņas interesanto muzikalitāti, ārkārtīgi skaisto violas skaņu, tā persiešu mūzika viņu vienkārši saplūst. Un arī mūsu senās tautas dziesmas, viņu melodijas un arī viss tas īpašais, tas ir tas, kas mūs vienoja. Tas ir tas kosmiskais, ko mēs arī, varbūt tas mēnesis, tas, kas mūs novēro jau kopš gadsimtiem, skatās, ko mēs te staigājam un spēlējam. Mūzikas izvēle vieno mēnesi. 13. jūlijā pus 11. vakarā tas spīdēs visspēcīgāk. Un mēnesis gaisma ir daudz radoši cilvēku iedvesma. Citi krasti mūs gaida un gauja tā strauma, tā fantastiskā strauma, kura žūžo aizmugurē. Un tie nelieli atvaru virpulīši. Ar zālēm un zivju ik pa brītiņam kāds lēciens un kāds sveiciens klausītājiem būs. Viss, kas mums ir mīļš, mēs pludinām iekšā tie programmi. Tā programma viņa nav gatava. Viņa katrs koncerts ir savādāks. Un īpaši tagad, kas būs kopā ar dabas skaņām un ar uzlēcošu mēnesi, domāju, tas perfekts koncerts saulrietu. Pilnmēnesi naktī. Vēja šķabināšana kokos, kas ir tā kā kaut kāds John Cage, varbūt jau arī viss tā dabas skaņas. Jā, uz to mēs arī gribējām iet. Ilze Strainga, Ince Ivans, Latvijas televīzija.